Kadreizējā Madonas otrās vidusskolas ēkā skolas ielā 10 patreiz aktīvi ir pārbūves darbi. Ja projekts noritēs pēc plāna, jau nākamgad šeit mācības uzsāks Madonas valsts ģimnāzija, kura līdz šim savu mācību un atpūtas procesu sadalies 7 dažādās pilsētas vietās. Mācību process notiek divās ēkās – sporta centrā. Mums nav savas aktu zāles, mēs pasākumus rīkojam kultūras namā. Ēdināšana notiek pilsētas vidusskolā. Bērniem tas nemaz daudz netraucē. Viņi pat ir apmierināti ar to, ka nedaudz izdodas nokļūt svaigā gaisā starpbrīžos. Bet, manuprāt, personāls ir noguris, jo pedagogu kolektīvs arī noveco. Un viņi tiešām gaida pārmaiņas. Nu jau mēnešus trīs faktiski darbojamies. Pirmie mēneši varbūt izlikās, ka ir tādi mazāk kustīgi, jo tīri skolas izvākšana, demontāžas darbi, kas neveicas tik ātri, ar mazliet stresu par to, vai mēs varam iespēt vai nevaram iespēt, vai grafikiem līdzi. Tas šodien notiek darbi pilnās parā un tiešām esam ar sirdī, ar tādu sajūtu, ka nākošā gada rudenī mēs varētu uzsākt šeit jau jauno mācību procesu. Viens no lielākajiem projekta iegūmiem neapšaubām ir jaunas un mūsdienīgas telpas, tostarp sporta zāle, aktu zāle un 25 mācību kabineti līdz šinējo 15 vietā. Tiek vērienīgi pārbūvēta šī nu jau vēsturiskā Madonas ģimnāzijas ēka, kas savulaik ir bijis ar kā mēs vakar atrodot vēsturiskas pierādījums, ka ir bijis 7-gadīgā skola, pēc tam vidusskola, tiek mainīta pilnībā konfigurācija telpām un visa pārbūvēta, lai būtu telpas modernas un draudzīgas gaišas ar gaisa piekļuvi. Bloks, kas tiek būvēts pilnīgi no jauna, būs mūzikas telpa un bibliotēka. Tā kad darbu ļoti daudz. Uz šodien ir varbūt mazliet jautājumi par to, kas notiksies ar sporta laukumu, jo finansējums ir tik, cik viņa ir, bet cerams, ka tās naudas pietiks. Un arī šodien bija sarunas tīris savādākā versijā, varbūt šo sporta laukumu varam kārtot ne caur šo projektu, bet arī caur citu projektu. Ja projektu izdosies realizēt tā, kā tas ir iecerēts, tad, manuprāt, mēs būsim piepildījuši savu sapni, jo te ir plānots ļoti jauks, liels mūzikas kabinets, vizuālās mākslas telpa ar izstāžu telpu blakus. Te ir arī mājturībai gan zēniem, gan meitenēm paredzētas telpas, sporta skolotājiem iespējas vadīt arī teorētiskās nodarbības atsevišķa telpa un tāpat arī personāla telpas. Protams, laiks mainās un ar jauno izglītības saturu var ienākt korekcijas arī vajadzībās, bet tā kā bijām plānojuši, tad tas viss realizēsies. Darbi notiekās un tas priecē par to, ka arī būvnieks ir sarosījies un iesūtījis maksimāli daudz spēkus un tiešām uz šodien jau redzēja, ka norit darbi ar pilnu apjomu un var redzēt, ka kaut kas notiekās. Protams, arī savas nianses tīri to, ko būvprojektā nevarēja paredzēt nespējas sienām, nevarēja paredzēt nespējas pamatiem, kas šodien varbūt ir nobremzējis jaunā korpusa būvniecību, bet visi pārējie darbi norisinās veiksmīgi un diezgan labi. Madonas valsts ģimnāzijas būvdarbi tiek īstenoti projekta vispārējās izglītības iestāžu mācību vides uzlabošana Madonas novadā ietveros. Tā kopējās izmaksas sastāda vairāk kā 4 miljonus eiro, kas ir Eiropas Savienības valsts budžeta un pašvaldības finansējums. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.